Re! Viss ēters ir te! Latvijas Nacionālā opera un balets uzsāk jauno sezonu, uz lielās skatuves gatavojoties pirmajai pirmizrādei. Top viena no pasaulē populārākajām operetēm komponista Franca Lehāra Jautrā atraitne. Jautrajā atraitnē mums ir divi solistu sastāvi, tā kā var drošināk divreiz skatīties operēti. Un mums ir arī izcils aktieris, tur ir viena tāda runājamā loma, Ņeguša loma, kuru izpildīs Gundars Aboliņš. Operēta Jautra atraitne iestudē vācu režisors Uwe Ēriks Laufenbergs un muzikālais vadītājs un diriģents Tomas Rezeners. Kad man piedāvā iestudēt šo operēti, sanāca interesanti, jo jau Visbādenē biju sācis to darīt. Tur pirmizrāde būs decembrī. Operētē īpašais ir tas, ka tiek ne tikai dziedāts, bet arī dejots, un ir dialogi. Tā kā darbība notiek Parīzes vēstniecībā, tika nolēmts, ka operete būs dažādās valodās. Dziesmas tiek dziedātas vāciski, tā kā komponētas. Lielākā daļa dialoga ir latviski, bet ir brīži, kad runā vāciski, krieviski, franciski un angliski. Galvenā doma ir visas šīs valodas savest kopā vienā izrādē. Baletam šī ir jubilejas sezona. Simtgades svinību ietvaros gaidām īpašu notikumu. 5. novembrī uz skatuves satiksies 20. un 21. Gadsimta baleta klasika. Pirmizrāde gaidāma leģendārā horeogrāfa Džordža Balančina meistardarbam Serenāde ar Pētera Čaikovska mūziku un horeogrāfa Edvarda Kluga baletam Karmina Burana ar Karla Orfa mūziku. Balets jau drusk agrāk jau piedalījās operas izrādēs un bija viencēlien, bet tas atskaits punkts tomēr ir 1922. Gada 1. decembris, pirmais pilnmetrāžas balets Veltīgā uzmanība. Un mēs arī esam kopuši un labājuši šo klasisko tradīciju, bet arī gājuši laikam līdz. Mūsu repertors ir ārkārtīgi plašs, pašlaik ir 19 nosaukumu pilnmetrāžu. Tur ir gan klasika, gan neoklasika, gan modernie, gan pavisam tikko tapuši laikmetīgā baleta darbe. Savukārt 1. decembrī grandiozā baleta galā koncertā uz skatuves satiksies gan visa Latvijas Nacionālā baleta dejotāja, gan mūsu zvaigznes, kas dejo citos pasaules teātros. Opera pirmizrādes būs Alvija Hermaņa iestudētā Jenufa, kur pirmizrādi piedzīvoja La Monnaie teātrī Briselē. To mēs februārī 23. parādīsim pie mums Latvijā. Un sezona noslēgsies, jeb ar to iesāksies arī opera muzikas festivāls. Būs 9. jūnijā Čilejā operas Adriana Lecouvreur pirmizrāde. Operā notiks arī vairāk tādi lieli koncerti, kā viens no tiem būs Kristīnas Opalais atgriešanās operā pēc 10 gadu pārtraukuma ar solo koncertu. Aneta Lesīte, Normunds Paulauskas, Latvijas televīzija.